Bet neko eglīti ir klāt. Nu, tā labi. Šodien Jānis ir Lambergs ir ļoti labā formā. Jānis Lambergs uzmičina skatītājiem. Un Jānis Lambergs iebrauc 180 grādu līkumā. Abi divi braucēji māja ar rociņām. Ļoti tu. Eglīte viņam seko. Jānim izdodās nedaudz atraukties. Tas tu noteikti pašā galā, tātad Lambertam ir Lambert. Ir nedaudz distance, bet Eglīte vispār brauc bez kļūdām. Abi divi brauc pilnīgi identiski. Aiziem uz nevo. Thank you.